Re, viss ēters ir te! Teica, ka kara darbība Ukrainā jau rīt 7. dienu. Un, lai noskaidrotu aktuālo situāciju, mēs šobrīd esam sazinājušies ar žurnālisti Kijevā Ludmilu Rižovu. Людмила, спасибо за возможность связаться с вами. Мы видим вы на улице. Доброе утро. Людмила, вы нас слышите? Людмила? Людмила, мы сейчас пытаемся с вами связаться. Скажите, пожалуйста, вы нас слышите сейчас? Ребят, я вас слышу. Я, если вот, дзирду. Я вас слышу. Если Очень дзирду. Хорошо, что вы нас слышите. Ну, значит, спасибо действительно за возможность этим утром с вами связаться. Как прошла ночь? Какая ситуация на данный момент? В Киеве, по крайней мере, Киева на сегодня шобрид... все спокойно. И релативно мирно. Мы достаточно мирно. Ночнуем релативно мирно. Я вартей. Недаудз. Бомбардей мы сбиям. Бомбы патвертны. Вакар вакара. Ратет следуй. Бомбошан бипари. А нахс даль мирно пагай. Шобрид. Комендант стун бедзя септиньос но рита. Цилвак парада. Да, Кремль все еще говорит, что удары произносятся только по милитарным целям. Это неправда. Да, но потесиба. Бомбят куда попало, попадают. Бомбо туркур вар трапа дзивемас майас горенка хостомиля. Блакус мумс Киевас робеже ир релативи брива. Он тапец блакус дзивема майам спрадзена. Vietas. Vakar vakarā cilvēki zīmuļi tā saucamie. Pieci cilvēki gāja bojā no raķetes sprādziena mierīgi iedzīvotāji. Un tā nav patiesība, kas spridzina tikai militāro struktūru. Bumbas tiek mestas visiem cilvēkiem. Visi kolēģi, draugi, kas dzīvo labajā kreisajā krastā, ziņo Latvijas. Televizijas skatītājiem ziņo visiem, lai tiktu runāts, ka tā nav patiesība, tiek noteikti cīņa, kaujas ar mierīgiem iedzīvotājiem. Šobrīd pilsētā katrs ir karavīrs. Teritorijas aizsardzības vienības tiek veidots vīri, draugi, brāļi, visi atgriežas Kijevā un veido teritoriālas aizsardzības vienības. Tas ir tautas karš, karo visi. Visi cenšas ievērot modrību. No blokposta man paziņo, lai es neradītu sarežģītības cilvēki aizsargā piebraukšanu pie pilsētas. Mēs zinām, ka cilvēki slēpjas no bumbām metro pagrabos. Radiet mums sapratni, kādi apstākļi, kuros cilvēki ir spiesti atrasties. Kijeva ir milzīga pilsēta, tāpēc uz šo dienu viena raksturīga īpašība, ļoti spēcīga pašorganizācija, visi, kuri var palīdzēt viens otram ar medikamentiem, ar informāciju, jo ļoti daudzi cilvēki ir nonākuši situācijā bez pārtikas, bez zālēm, bumbu patvertnēs, vienkārši uz betona cilvēki atrodas snieg, cilvēki skrēja no mājām ārā bez īpašas silta apģērba, tāpēc dalāmies ar visu, teikšu tā, dienas laikā cilvēki ēdienu kaut kā iegūst, saņem, dalās ar to visi, kuri saņem informāciju, dalās ar šo informāciju ar tuvākajiem un
palīdz viens otram. Izņemot, kad komendanta stunda iestājas, cilvēki neiet uz ielām, jo ļoti virkne un ļoti daudz diversijas vienības viņus noķer. Un likvidē. Diemžēl milzīgas rindas aptiekās viņu nav tik daudz, tāpēc vakar, piemēram, kolēģi 4,5 stundas rindā stāvēja jodu, pārsienamus materiālus un preparātus, kas ir nepieciešami. Insulīns, piemēram, diabētiķiem. Un, protams, nomierinošās zāles. Šķiet atkal sirēnas gaisa, sirēnas trauksme. Cilvēki vairs nereaģē, kā līdz tam tas ir bijis. Sakiet, lūdzu, un tagad jūs uz ielas esot. Jums nav bail? Jūs patreiz esat uz ielas. Mēs dzirdam sirēnas. Vai jums šobrīd nav bail? Jā, tā ir gaisa trauksme. Tātad, kaut kur mūsu virzienā lidos lidmašīnas ar raķetēm un bombardēs. Vai bombardēs? Protams, mēs domājam par jums, pārdzīvojam par jums. Saprotam, ka tas ir karš. Visiem televīzijas skatītājiem gribu pateikt, neticiet, ka Ukrainā ir panika, cilvēki ir panikā. Jā, panika patiešām bija pāris pirmās stundas, kad paziņoja, ka ir sākusies bombardēšana. Šobrīd visi ukraiņi ir koncentrēti, visi ir gatavi cīnīties, neviens neies no savas zemes prom. Evakuē sievietes, bērnus, vecāks cilvēks un atgriežas atpakaļ, jo saprot, ka karš cilvēki par viņu zemi un neviens nepamet pat tie, vai tās pilsētas, tie rajoni, kas šobrīd atrodas okupācijas režīmā, viņi nepadodas. Ukraiņi nepadodas. Cik daudz brīvprātīgo palīdz savai dzimtenei. Я не слышу, повторите вопрос, пожалуйста. Откартует я утаю. Как много добровольцев сейчас уже встают за свою родину? Aizstāv savu dzimteni. Es teikšu tā, grūti saskaitīt, neviens to nedarīs. Šobrīd var pateikt, katrs vīrietis, brīvprātīgais, un katrs vīrietis šajā brīdī ir gatavs cīnīties, karot. Anekdota tāda pilsētā. Ja dienēt armijā, tad viss slimo, kad strādā, tad viss veseli. Я бы сказала сотни тысяч людей. Iet simtiem cilvēku, simtiem tūkstošiem cilvēku. Pie Kieva ir milzīga pilsēta, tāpēc teritoriāla aizsardzība atrod savas vienības. Nav iespējams viņus saskaitīt. Praktiski vīriešu kontingents viss. Pat tie, ja nav teritoriāla aizsardzībā, tie mēģina palīdzēt. Kamēr es mēģināju pieslēgties, vīrietis gāja ar suni, viss ir ļoti modri. Redzēja, ieraugot mani ar telefonu, mani aizzina no blokposteņa, lai maz grūti pateikt, kāda informācija es pārraidīšu. Tāpēc grūti pateikt, cik daudz brīvprātīgo. Visa Ukraina, visi vīrieši, visi faktiski ir brīvprātīgie. Jūs pati esat Kijevā. Cik jūs ilgi paliksiet Kijevā? Daļai es varu pateikt, esmu tajā vecumā, man nav mazu bērnu.
покидать Киев. Вот сейчас у нас там где-то уже Шобрид, я не буду покидать Киев. Notiek bumbošana, un es nepametīšu Kievu. Maksimāli palīdzēšu tiem, kas mēģina kopā ar mani glābt dzimto pilsētu. Mums ir daudz, mēs nepametīsim pilsētu, mēs nepadosimies. Tāpēc liels lūgums visiem skatītājiem. Ja jūs kaut kādā veidā varat ar Ukrainai palīdzēt, kaut vai pastāstot patiesību, lai būtu saprotams, kas pie mums notiek, jo stāsta par kaut kādām mistiskām spēcoperācijām, kaut gan mums, pie mums iznīcina mierīgos iedzīvotājus. Neklusējiet. Nākamā dienā nāks pie jums, rīt viņi nāks pie jums. Šobrīd cilvēks liktenis tiek izšķirts. Paldies, Ludmila, par sarunu, par drosmi. Un taupiet sevi. Drosmas īpaši nav, mēs esam pie sevis mājās. Visiem vieglu jauku dienu. Paldies, turaties, visu labu. Slava Ukraiņai! Slava Ukraiņai!